Kuldīgā Pārvents parkā, kur vairākus gadus pletās Imanta Ziedoņa fonda viegli komandas stādītais kulturālo kartupeļu lauks, šoreiz kartupeļi neauga. Redzot traģiskos notikumus Ukrainā, kurus radīs Krievijas izraisītais karš, fonda ļaudis nav stāvējuši malā, bet izlēmuši sēt saules puķus. Pavasarī vēl redzams tikai zemē iezīmētās līnijas un kā tās veido saules starus uz visām pusēm no jaunās instalācijas laipas. Nolēmām, ka šim laukam ir jākalpo tomēr kā simbolam, tādam filozofiskam punktam, kurā cilvēks var atnākt ne tikai mierīgi pasēdēt, bet arī padomāt par kaut kādām svarīgām lietām. Un tāpēc mēs radījām šādu instalāciju laipas, jo mūsu prāt nepietiek tikai iestādīt sauspuķus, bet arī ir jādod signāls cilvēkiem, ka šis ir laiks, kurā laipošana īsti nav pieļaujama. Kad ir skaidrs, ka ir taisnīgs ceļš un ir taisns ceļš un tam ceļam būtu jābūt pēc vislabākiem nodomiem un bez tādas varbūt, jā, nu, es jau nezinu, neko jau mēs nevaram zināt, nē, nu, ir jautājumi, kuros mēs ļoti labi zinām, kas ir kas un tā pozīcija jāņem stingri un taisni un balstoties uz taisnīgumu. Un mēs turpinām arī projektu Galds virs mana galda, kur Imants savukārt runā par šo vertikālu sajūtu, par to apziņu, ka tu jau neesi tikai viens pats uz šīs zemes, ka ir vēl kaut kas virs tevis, vēl kaut kas lielāks, un līdz ar to tas labi sasaucās ar šo te taisnīgumu tematu un par tādu drošu ceļa iešanu, kur tu apzinies to, ka ir kāda vertikāla, uz ko tu tiecies, un ka ir kāds, kas tevi sargā, ja tu esi taisnīgumu pusē. Vasaras viducī jau pusaugu saules puķis iezīmē staru līnijas un tik atliek gaidīt brīdi, kad ziedi uzziedēs. Šī gada instalācija saules puķu lauks un laipa ievada nākamo posmu fonda viegli un ziedoņu muzeja aktivitātēm Kuldīgā. Plānots, ka vasaras beigās līdz ar saules puķu ziedēšanu fonda komanda atklās jaunu platformu radiožurnāls. Tā būs digitāla vietne, kur lasīt un iepazīt Latvijas dabu, vietas un cilvēkus. Jau šobrīd notiek ekspedīcijas dažādās Latvijas vietās. Mēs šogad veidojam ekspedīcijas vairākos Latvijas novados, braukājam novadiem, pētam, kādi interesanti cilvēki tur ir, gan mūsdienu, gan vēsturiskie, meklējam interesantas vietas, runājamies ar vietējiem ļaudīm, jautājumu, kas viņiem ir svarīgs, paši braucam, skatāmies, intervējam un pārbaudām. Tāpat mēs meklējam dažādus interesantus faktus, lai nonāktu kādās iepriekš nezināmās vietās. Piemēram, mēs pavisam nejauši atklājām, aizbraucot līdz Veidenbauma piemineklim, kas atrodas Cēsu novadā. Mēs atklājam, ka tur var pieskarties nogrimušajam staburagam. Jo izrādās Veidenbauma piemineklis ir veidots no staburaga atplūzes, piemēram. Tāpat mēs braukājam pa novadiem, lai atklātu un izzinātu gan tā novada vēsturi, gan arī tās Latvijas tādu kopējo vēsturi, ka mēs liekam mazliet tādu puzli, lai vispār beigalā saprastu, kas mēs esam, no kurienes mēs esam nākuši un cik dažādi un vienlaikus līdzīgi mēs esam un ar ko mums pašiem lepoties. Kulturālo kartupeļu lauks Kuldīgā ir eksperimentāls projekts, kas izveidots 2019. Gada pavasarī, iedvesmojoties no Imanta Ziedoņa literārā darba Kurzemīte. Ziedoņa muzejas pēta un kopā ar Imanta Ziedoņa fondu viegli materializē grāmatā paustās vērtības. Visām radiožurnāla aktivitātēm iespējams sekot līdzi sociālo mediju profilos, bet laipa Pārvents parkā atgādina arī tautas ticējumu. Ejot pār laipu, sāc tik baidīties. Būsi upē, kā likts. Ieva Benefelda, Lans Peršavits, Skrundas televīzija.